kad šajos gados mēs visi varam lepoties. Lepoties par paveikto, sakot sev paldies un lepoties par to, ka mēs veidojam pilsētu skaistāku un līdz ar to Latviju skaistāku. Lai mums visiem veicās veiksme un lai līgo svētki un lai mums visiem ir gandarījums un lepnums par paveikto. Paldies un lai veiksmes jums! Paldies, bet pastāstīšu ātri, kas tad šajā vērtēšanas komisijā pirms mēs apbalvojam bija. Vērtēšanas komisiju vadīja Jelgavas pilsētas domes tajā brīdī priekšsēdētāja vietnieks Vilis Ļevčonoks. Komisijas sastāvā bija arī iekļaut pilsētas ainava arhitekts Andrejs Lamākins, arhitekta eksperte Zeltīta Bīmane, pašvaldības iestādes pilsētas saimniecības speciālistes un pašvaldības sabiedrisko attiecību pārvaldes komunikāciju un mēdīju attiecību galvenā speciālista Līga Klismeta. Tad varētu teikt viennozīmīgi kompetenta un zinoša žūrija. Un arī Rāviņa kungām šīs balvas palīdzēs pasniegt šīs konkursa komisijas priekšsēdētājs Vilis Ļevčonoks. Bet mēs sāksim ar pirmo nomināciju. Zaļākais loks.